tā fanu būšana arī ļoti ietekmē pretiniekus. Jo skaļāki fani un līdzjūtēji, jo grūtāk ir arī pretinieku komandai spēlēt. Jo viņi ir kā sasaists spēlētājs. Viņi varētu mums tā arī palīdzēt savu tādu skaļu dāvēt. Kad neviens nedzird, neko treneri mums saka, neko tikai jūs mēs dzirdam. Latvija nāk Eiropas basketbola čempionāts sievietēm. Valmierā, Liepājā un Rīgā. Ģenerālsponsors Tele2. Biļetes biļešu servisa kasēs.